Re, viss ēters ir te! Latvijas mediju ētikas padome konstatējusi ētikas kodeksa pārkāpumu Latvijas televīzijas raidījumā aizliegtais paņēmiens par COVID-19 antivielām. Raidījumā tika pārbaudīts antivielu daudzums personām pēc vakcinācijas un dažos gadījumos pēc pirmās potes saņemšanas antivielu tests bija negatīvs. Mediju ētikas padome norāda, ka raidījumā izpētes datu vākšanas un analīzes metodes neļauj izdarīt raidījumā sniegtos secinājumus un arī gadījumos, kad tiek izmeklēta zāļu vai vakcīnu iedarbība, bet netiek pielietota randomizēta kontrolēta eksperimenta metoda, būtu jāizvairās no apzīmējuma eksperiments lietošanas, tā vietā lietojot izmeklējumus, izpēte un tamlīdzīgus apzīmējumus.